Tieši pirms nedēļas, lai pārnātu valdības un galvaspilsētas sadarbību, tikās premjers Krišāns Kariņš un Rīgas domas priekšstādātais Mārtiņš Staķis. Pārnāto tēmu loks gana plašs – galvaspilsētas attīstības plāni, infrastruktūras un dzīves kvalitātes pilnveidošana Rīgā. Arī citi temati un Rīgas mēru Mārtiņš Staķis arī esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Kā zināms, iepriekš apturētais Rīgas teritorijas plānojums šogad tika atbloķēts. Kādu laiku rāmi jūs iezīmēt tam, kad šī plāna atbloķēšana, teiksim, jau dod kādus redzamus augļus, un kā vispār šobrīd ir ar investīciju piesaisti galvaspilsētām? Tas jau notiek. Iepriekšējā domas sēdē mēs lēmām par 5 lokālu plānojumu izbeigšanu. Tas nozīmē, ka investoram vairs nav jātērē naudu lokālu plānu veidošanā. Viņš var vienkārši jau darboties pēc jaunā plāna, un nākamajā sēdē ir vēl 4. Tas nozīmē, ka procesi iet uz priekšu mājas būvē un tieši pateicoties tam, ka tagad ir plāns. Es teiktu, ka šis būs Rīgā lūzuma gads, tāds izrāviena gads attiecībā uz investīcijām, jo tāpēc, ka tas 2 gadu darbs, ko ir darījusi investīcija aģentūra, Rīgas investīcija aģentūra sāk nest rezultātus. Tas ir ilgi, apmēram 2 gadi parasti aiziet sarunās ar investoru. Mums šobrīd ir sarunas vienlaicīgi ar 15 investoriem, kur mēs esam finālā, tad notiek izvēles starp Rīgu un kādu citu pilsētu. Un tas ir ar vainagojies rezultātiem. Mums ir pirmais lielais, tā teikt, Ankura investors, kas ir lielais biotek uzņēmums Roše, kurš visu savus pasaules klientus apkalpos no Rīgas. Tas ir ļoti svarīgi, jo tāpēc, ka arī pāriem investoriem, kas uz Rīgu skatās, šī ir zīme, ka liela uzņēmuma sāk atkal izvēlēties Rīgu. Tāpēc tas mēs būs paredzam, tāds kā klientu apkalpošanas jā, centrs? Jā, globālais biznesa centrs, jā, kur dažādās valodās pasaulē tiek sniegt pakalpojumu. Viņš šobrīd ir biroja meklējumos, kādā no jaunajām biroja jēkām, kas tiek vai nu ir uzbūvēts vai taps būvēts, tad šis centrs atradīsies un šobrīd jau pieņem darbā cilvēkus. Tur, kur esam finālisti, Rīga ir konkurē ar Baltijas valstīm, citām pilsētām, vai turmēr tas reģions ir plašāks? Jā, viņš ir plašāks, bet tiešām konkurence lielākais starp Centrāla Eiropa un Poliju, Austrum Eiropa, tas ir tās pilsētas, kas tagad savā konkurē. Un katrā kārtā tev ir vienkārši milzīgs informācijas klāsts, viņiem jādod ir līdz pat pēdējiem sīkmam. Ar ko mēs pievēlējām investors? Nu, šajā gadījumā, protams, mēs pievilinām ar to, ka mums ir ļoti labi izglītoti daudz darbinieku, pateicoties arī Rīgas Stradiņu universitātes labam darbam. Un tas ir tas, kas viņus interesē, un tas, ka mums ir lielākais Baltijā ārzemju studentu skaits Rīgā. Jāteica, ka iepriekš Rīgas doma informēja, ka teritorijas plānojuma apturēšanas dēļ plēni netika sākta vismaz 9 jaunu daudzdzīvokļu dzīvojamo ēku būvniecību. Vai tur jau ir bijušas kādas līguma saistības, un ja ir bijušas par šiem nesāktiem projektiem, vai tur jau projekta realizētāji prasa kādas, iespējams, kompensācijas atlīdzināt? Ne, kompensācijas neprasa, jo viņi saprot, ka likums ir tāds, un ne jau Rīgas doma šādu likumu ir pieņēmusi, bet tas bija ministra rīkojums, un viņi gāja šo ceļu, kas ir lokāli plānojuma ceļš, kas maksā sākot no 100 000 un aizņem vismaz gadu pusotra. Tagad arī tāpēc nekādas prasības ar ministru arī nav izvirzīts, ja? Nav, cik es zinu, un tāpēc arī šobrīd šos lokāli plānojumi tiek atcelti, mēs vienkārši redzam, un tieši tie ir 9, tā kā ir zināma sakritība. Viena no Rīgas domas prioritātēm, protams, motivēt cilvēkus izvēlēties Rīgu kā dzīvesvietu, bet lai izvēlētos kā dzīvesvietu, vajag vietu, kur dzīvot. Un te mēs nonākam, protams, pie tā ļoti sāpīgā dzīvokļu fonda jautājuma arī par īres dzīvokļiem. Vai tur šobrīd ir kādi plāni? Nu, katru gadu jaunu uzbūvēto dzīvokļu skaits Rīgā palielinās. Un mēs zinām arī pēc tiem plāniem, kas ir iesniegt būvvaldē, jo projām vairāk 100 000 dzīvokļu Rīgā jaunu nāks klāt. Vairāk mēs esam noraizējušies par tiem dzīvokļiem, kas ir tieši vecajā dzīvokļu fondā, kuros ļoti gausi iet atjaunošana. Šobrīd ir 3 lietas, kur mēs strādājam. Pirmais ir mūsu viens pieturas aģentūra Rīgas enerģētikas aģentūrā, kur tu var aiziet un saņemt visu informāciju vienkopus, piedalīties semināros, mēs palīdzam sakārtot pieteikumus programmām, veicam energo audits un citas pakalpojumus. Un interese ir liela. Tur arī komanda tiks palielināta 2 kārt šogad. Otrs ir veidot dzīvokļu kopību. Jo kāpēc Igaunijā izdodas un Latvijā šajā jautājumā nē? Tāpēc, ka Igaunijā tu nevarēji privatizēt dzīvokli, ja tu nebija biedrības biedrs. Latvijā varēja. Līdz ar to arī viņiem vienkārši vieglāk vienoties savā starpā. Šobrīd mēs ar dažādām gan burkāniem, gan cipuliem mēģinām piespiest tomēr, lai šīs kopības mājās tiktu izvietotas. Un trešais tās ir 2 pašvaldību programmas. Viena no tām ir 1,7 miljonu, kas ir, kur tu var pieteikt, nezinu, bērnu laukumiņu, soliņu, labiekārtot māju. Šāda programma joprojām ir atvērta līdz 9. mājiem, lūdzu piesakāties. Un ir otra programma, kas ir 740 000, kas ir mums piedošie pagalmi pašvaldībai, kuras arī mēs šogad par šādu summu savadīsim kārtībā. Vēl par namiem, kur dzīvo iedzīvotāji runājot, vakardienas ziņa gāzes spradzienā cietušā nama Agenskalnā Melncilā 2 dzīvokļu īpašnieki ir cēluši prasību tiesā pret Rīgas domu. Vai Rīga vērtē savu iespējamu atbildību šajā?
Nu, mēs gaidām joprojām atzinumu, jo kamēr nav policijas un eksperta atzinums, kas tad ir īsti noticis, ļoti grūti ir kaut darbu šeit veikt. Un es saprotu ļoti iedzīvotāju neapmierinātību, bet nu, pašvaldība var darīt tikai to, kas ir rakstīts likumā. Otrs sateklis biznesa centra būvlaukumā, kur martā sabruka 5 stāvu neapdzīvotā ēka. Nu, būvdarbi tika veikti atbilstoši dokumentācijai, projektā norāda būvnieks. Kāda tur ir virzība? Šis nebija mūsu objekts, uzraudzīja būvniecības valsts birojas. Tas, ko mēs esam darījuši, mēs esam vērsušies pie būvnieka ar lūgumu sakārtot pēc iespējas ātrāk to māju, kas bija blakus, lai viena no tām iedzīvotājiem, kas joprojām ir izmitināta, citur var atgriezties savās mājās. Un plaisājošie nami Valdemāra ielā? Tur viss iet pēc plāna, paši iedzīvotāji ir aktīvi iesaistījušies arī šīs mājas atjaunošanā. Bet tur šobrīd jau notiek atjaunošana. Kad cilvēki tur reāli varēs dzīvot, kad tas būs droši? Nu, tad, kad būs nostiprināta un novērsta bīstamība. Mēs no savas puses esam uzbūvējuši šos tuneļus, lai tur varētu notikt kustība. Iela ir atvērta. Mēs pātrinātā kārtībā esam saskaņojuši šo projektu, bet mājas iedzīvotāji paši šo māju atjaunos. Jā, nu, ļoti būtisks jautājums, protams, pēdējā laikā īpaši skaļi cilāts par to, ka Rīga ir donors daudzām Latvijas pašvaldībām. Ļoti daudz naudas no Rīgas budžeta aiziet uz reģioniem. No vienas puses tā ir runa par solidaritāti, no otras puses par to, ka Rīgai pašai nepietiek naudas savām vajadzībām. Vai un kad ir gaidāmas sarunas ar atbildīgajām ministrijām par to, ka iespējams varētu būt kādas izmaiņas šai ziņā? Jā, nu finanšu ielīdzināšana šobrīd strādā apmēram tā. Trīs cilvēki aiziet uz restorānu, viens pasūta salātiņu, viens zupu un otru, otrs saka visu to pašu, vēl kafiju un kūku, bet rēķinu atnes visiem vienādu. Un tad, kad tu jautā, kā tad tā, tad saka, nu kā, nu izlīdzināšana, jūs esat laikam bagātāk, mēs no jums tagad ņemam vairāk. Nu, rīznieki tieši tā arī jūtas. Un šī sistēma ir jāmaina. Mēs arī gribam labus ceļus, tāpat kā citās pašvaldībās, arī zaļu vidi. Un nav normāli, ka, ka daļa šīs, tik liela daļa rīznieku naudas vienkārši tiek paņemt prom. Nākamā nedēļa mums jau ir pirmā tikšanās ar finanšu ministriju, kurā mēs rādīsim savus aprēķinus. Un ministrija soka, jo mājā mēs sākām pārstādāt formulu. Vai jūs esat pārliecība, ka teiksim, tiks veikt nepieciešamās izmaiņas? Vai pietiks tā politiskā griba? Es ar visos līmeņos, gan ar premjeru, gan vakar ar prezidentu, gan arī ar finanšu ministriju runāju, par šiem jautājumiem visi piekrīt. Un arī pat ar varam? Arī varam šeit nav izšķirošā loma, šeit izšķirošā loma būs tieši finanšu ministrija, jo pašvaldība finanšu izlīdzināšana finanšu ministrijas jautājums. Nākamdē Rīgā gaidāms pedagogu protestu gājiens un arī streiks ļoti daudz tūkstoši piedalīsies, vismaz tā ir tiek solīts, vairāk kā 20 tūkstoši. Informācija liecina, ka streiks varētu ietekmēt darbu vairāk nekā 160 Rīgas izglītības iestādēs. Nu, kā pašvaldība gatavoja šīm neērtībām? Mēs šobrīd jau zinām, ka vismaz ceturtā daļa bērnu darbu būs slēgta. Vakar man bija informācija par 10% vismaz skolām, bet lielā daļā skola, kurā, nezinu, 20-30% mācības nenotiek, jo skolotāji piedalās streikos. Es domāju, ka rītdien, tā ir pēdējā diena, kurā tad visi vecāki zinās, kuras tieši mācīja priekšmet, kuras skolas. Arī es vakar saņēmu vēstuli par saviem bērniem, kuras mācības nenotiks. Tas ir tas, kā mēs tam gatavojamies. Skaidrs, ka mums ir jādomkārto jautājumu par pusdienām un citas lietas, bet nu, kopumā mēs saprotam gan vienu, gan otru pusi. Arī Rīga pēdējo 5 gadu laikā ir 20% savu skolu reorganizējusi. Tas ir diezgan liels skaidrs un skaidrs, ka tām reorganizācijām ir jānotiek. Tajā pašā laikā skolotāju trūkst. Mēs redzam, ka izglītības kvalitāte krītas un šie visi ir jautājumi, kuriem ir jārunā. Starp citu, vai Rīgas skolās strādājošajiem skolotājiem no 1. septembra atalgojums celsies? Katru gadu no 1. septembra mēs mainām un paaugstinām skolotāju atalgojumu. Turisma sezona, gribētu teikt, ir sākusies. Arī galvaspilsētā viena no prognozēm šim gadam šogad kopējais turistu apjoms varētu sasniegt 80% no pirms pandēmijas rādītājiem, nu, kas nozīmē, ka viesu skaits Rīgā pēc vairāk gadu pārtraukuma atkal varētu pārsniegt miljonu. Mēs redzam fonā tieši kruīzes kuģis, par to es arī gribēju prasīt. Pagājušais gads bija rekordgads, kā šogad izskatās. Nu, kruīzes kuģi, jāsaka, ir, protams, dod mums labus skaitļus, bet ne lielu pienesumu pilsētai būsim godīgi, jo tāpēc, ka šie kuģi parasti ir tādi, kur visas pusdienas vakariņas ir nodrošināti. Viņiem izklaidus ir uz kuģiem, viņi par Rīgu tikai pastaigājas un varbūt iedzer kādu lāzi alus. Bet, jā, nezinu, visos rādītājos mums ir labāk, izņemot, protams, Krieviju, Baltkrieviju un Ukrainu. Bet, ja mēs pasmējamies Baltija, Centrāla Eiropa, Skandināviju, tur turistu skaits būs lielākais, kāds ir bijis, tieši pateicoties daudziem pasākumiem, kas šogad Rīgā notiek. Un tas dod arī rezultātu. Ar Baltijas aptver jaunas maršrutus, viesnīcas varās no jauna vaļā,
un dzīvība atgriežas. Vai no jūs teiktā, ka liela pienesuma no kruīza kuģu pasažieriem nav nozīmē, ka Rīga nemaz mērķtiecīgi nestrādā uz to, lai piesaistītu kruīza kuģus? Nē, mēs priecāmies, protams, par katru viesi, kurš atbrauc uz Rīgu, bet, piemēram, ja mēs salīdzinām vienu turistu, kurš atbrauc ar kuģi, vai viens, kurš atbrauc uz mūsu konferencēm, kuras mēs atbalstam, kas ir vispasaules konferences, tad, protams, tur atdeve ir pilnīgi cita. Bet savukārt runājot ne tikai par kruīza kuģa sezonu, bet vispār par to, kā šobrīd izskatās Rīgas pasažieru osta. Nu, nesezonā vispār tā kā rēks Rīgas centrā stāv tukšo un pamesta izskatās. Vai šobrīd ir iespēja vispār tiek izskatīt un tiek strādāt uz to, lai atjaunotu regulāras prāmju līnijas? Šeit ir ļoti interesanta situācija, jo tāpēc, ka tā nav Rīgai piederoša osta, kā mēs zinām, tas ir privāta osta un arī šobrīd osta būvēs tādu jaunu. Ir sarunas bijušas, jāsaka godīgi, praktiski monopola situācija Baltijas jūrā, šeit ir Tallink, un citiem īpaši liela interese šeit atgriezties nav, un Tallinks ir pateicis, ka šosezonu viņi tomēr vēl reizes neatjaunos. Osta visu laiku ir kontaktā ar Tallink, cerot, protams, ka varbūt nākotnē šis lēmums varētu tapt mainīts. Stenelaina neizrāda interesi? Es pats personīgi neesrunāju ar Stenelainu, tas ir tas, ko es esmu zinu no otras puses, jo jā, par šo sfēru Rīgas osts, brīvosts tieši tā, kas ir vairāk. Jā, nu jāteic arī, ka nav noslēpums, to noteikti arī daudz rīdznieki ir pamanījuši, ka Rīgas doma daudz strādā uz to, lai dažādas aktivitātes būtu apkaimēs, apsveicami, bet nu, nezinu, vai turisti ir tie, kas dodas uz apkaimēm, lai ieraudzītu to, kāda ir Rīga. Sakiet, lūdzu, Rīgas centrs ar ko šogad? Rīgas centrs, kas ir vizītkarte galvaspilsētai, piesaistīs uzrunās, pieturēs turistus. Bet nav tā, ka svēku notiek tikai apkaimēs. Vienkārši mēs ejam uz to, ka tie nenotiek tikai vairs centrā, bet arī apkaimēs. Un tas man ļoti būtiski. Bet mans jautājums ir par to, kāda ir stratēģija turismam, turisma attīstībai pasākumiem tieši centrā šim gadam. Paņemam maiju. Lielais, protams, maratons notiek Rīgā un starts Rīgas centrā. Hokeju čempionāts, visas aktivitātes un lielākās būs centrā, būs arī fanu lielās teltis tieši centrā. Jūnijā būs viens liels festivāls, kurš būs Meža parkā, bet mēs zinām, ka tur būs vismaz 4000 viesu no ārzemēm, kur ir tāds tehnomūzikas pasākums, kas varētu pulcēt par 40000 cilvēku. Tātad, protams, ka viņi visi brauc un paliek centrā. Dziesmu sākos viss lielākās aktivitātes, protams, kad ir centrā, bet mēs vienkārši cenšamies neaizmirst pa apkaimēm un atcerties arī, ka tur dzīvo iedzīvotāji pat tad, ja tur nav turisti. Jūs pieminējat, nu pat hokeja pasaules čempionāts tiešām nav aiz kalniem, kad Rīga terpsies hokeja krāsās. Uzreiz pēc valsts svētkiem, jo šobrīd mēs gan lai pilsēta vēl tomēr izbaudu mūsu valsts svētku burvību, un tāpēc arī ir jauna grazmojuma šeit pilsētā. Mēs šogad domājot par valsts svētku, šiem noformējumiem esam domājuši par to, par šo kopības spēku, kas valdīja pirms 30 gadiem. Kur katram cilvēkam, vai tas bija televīzijas darbinieks, vai pašvaldības darbinieks, politiķis, mūziķis vai zemnieks, katram cilvēkam viņš bija no svara. Un mēs atradām atbildi, man liekas, tā laika ikoniskākajā dziesmā, kas ir grupas Pērkona zaļā dziesma, kurā bija tādi vārdi, kā gan tu domā, cik ļoti no svara ir viens ugunskurs. Un atbildi, ka ļoti no svara. Katra mūsu liesma, mūsu iekšējais ugunskurs ir tas, kurš veido Latviju. Un tāpēc mēs esam izcēluši šogad šīs brīnišķīgās Intas Rukas fotogrāfijas, kurā tiek izcelta katra cilvēka individualitāte. Atgādinot, ka no katra mums ir no svara, kāda būs mūsu Latvija. Pilnīgi noteikti. Starp citu, tāds varbūt netipisks mazliet jautājums. Starp kungs, kāda ir jūsu mīļākā krāsa? Zeltena. Jo mūs mazliet mulsina tas, ka, un arī tirgotājs mulsina, ka pelēka krāsa ir pieprasīta šīm teltīm, tirdzniecības tirdziņiem. Zeltena noteikti izskatītos priecīgāk, vai tad mums pelēkuma pietrūkst? Šis ir labs jautājums, jo tāpēc, ka mēs esam UNESCO mantojums. Un, piemēram, tā, ka mēs uzstādījām ūdens šos brīvkrānus, tad mums bija ļoti lielas diskusijas par to, kādā krāsā tiem tad būtu jābūt, kādā mēs drīkstētu. Nu, beigās mēs mums vienojamies, ka tie drīkst būt arī zaļi, ka visam nav jābūt melnam, bet jā, UNESCO mantojums un centrs uzliek tādu zināmu atbildību šajā jautājumā pārāk neaizrauties ar krāsām. UNESCO vadlīnijas ir rakstīts pelēks? Nē, tas, protams, nav, bet ja mēs pateiktu, ka tur pienām būs visas celtas rozā un esmu Vērmanas parks, kurš ir UNESCO mantojuma parks, es domāju, tur būtu liela iebilduma. Zonu zaļas? Iespējams, bet šī pelēkā krāsa, kas ir izveidota šo te kopējo Rīgas dizainu, viņas patiešām izstās lieliski. Un vēl personisks jautājums, kad šie brīvkrāni darbosies šogad? Pagaidām nav, mans suns iet garām un nevar saprast. Nu, vakar, kā jūs ziņā stāstījāt, bija pat mīnus viens. Un ja sasaust ūdens brīvkrānām, viņš ir neatgriezeniski bojās. Tā ka mēs gaidām, protams, ka naktī vairs nebūs mīnus grādi.
Nu, ko, daudz ar to daudz, tematu izvedājām. Jā. Paldies liels. Paldies. Arī lai skaisti arī valsts svētki Rīgiem līdziniekiem. Paldies. Rīgas mērs Mārtiņš.